Es ar nolūku esmu kaut kā mazliet savādāk šoreiz savicis, kā mēs te atrodamies un sēžam. Sveiki. Jo mēs tiešām vairāk uzmanības pievērsīsim tieši tekstam. Un mans piedāvājums būtu tāds, ka mēs darītu tā, ka no sākuma es nolasītu katru šo logionu, un tad mēs mazliet paklusētu. Mēs vienkārši pasēdētu kādu minūtu klusumā, un mēs vēlreiz varētu viņu katrs izlasīt un pārdomāt. Un droši ieņemiet vietas. Vakars notiek pirmslaulību pārdomu seminārs, kāda iekvīda tur, bet tur teiksim, citas tēmas tiek apspriest šajā vakarā, tā kā, zinām, konkurence. Es jau sacīju, ka mēs tad darītu tā, ka no sākuma es nolasītu šo Toma evaņģēliju logionu. Tad būtu tāds klusuma brīdis, kur mēs varētu to pārdomāt, un acīm priekšā viņš būs uz ekrāna. Un tad es pasacītu dažas pārdomas par šo tekstu. Un pēc tam, ja kādam ir ko sacīt, ja kāds grib kaut ko pasacīt īsi, tad to var darīt. Un tad mēs ķertos pie tā nākamā logiona, nākamā šī teksta. Bet mēs tad iesāksim ar kopīgu lūkšanu vispirms. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu, par visu, kas šajā dienā ir varējis notikt, par visiem ceļiem, kurus mēs esam gājuši. Un mēs Tev lūdzam, lai šī diena patiešām ir vaiks un brīdis, kur ir kaut kas tāds arī bijis, kas ir nozīmīgs mūsu dzīvēm. Ka šī diena neiegrims tikai pagājībā un neizūd kā vējpūs, bet ka mēs meklējam šīs dienas nozīmi, tās jēgu, kaut ko šajā dienā tādu, kas mums grib ko vairāk pateikt, nekā tikai šīs dienas datums un nedēļas diena. Un jo īpaši šajā dienā mēs arī, kungs, pieminam cilvēkus, kas ir pirms daudziem gadiem piedzīvojuši lielu tumsu un pārbaudījumus un ciešanas un sāpes. Un mēs Tev lūdzam, kungs, ka var tā notikt, ka arī vistumšākais mūsu dzīvē var kļūt par tādu pieredzi, caur kuru mēs piedzīvojam Tavu klātbūtni un Tavu gaismu. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka tieši šī doma vijas arī caur Toma evaņģēlijam. Mēs Tev pateicamies, ka varam to lasīt un pārdomāt. Patiešām, kungs, mēs izlūdzamies Tavu gaismu, ka mēs patiešām esam nevis cilvēku un tautu, kas ir veidojusies caur kādiem tumšiem notikumiem, bet ka mēs vienmēr atceramies to patieso, ka mēs piederam. Tev, Tavai gaismai, Tavai cerībai, Tavai žēlstībai, kas vienmēr ir jauna, kas vienmēr atgriežas pie mums. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Trešais logions. Jēzus sacīja, ja tie, kuri jūs vada, saka, redziet, valstība ir debesīs, tad debes putni jūs apsteigs. Ja viņi jums saka, tā ir jūrā, tad zivis jūs apsteigs. Bet valstība ir jūsos, un tā ir ārpus jums. Ja jūs iepazīsiet sevi, jūs tiksiet iepazīti, un jūs sapratīsiet, ka esat dzīvā tēva bērni. Bet ja jūs sevi neiepazīsiet, tad jūs esat nabadzībā, un jūs paši esat nabadzība.
Man šķiet, tas zīmīgais, kas ir šajā rakstu vietā, sauksim to tā, Toma evaņģēlija vietā, ir tas, ka tad, kad mēs domājam par mūsu garīgā ceļa mērķi, tad bieži vien mēs domājam, ka mums jāskatās ir tā uz priekšu. Debes putni, jūra, zeme. Ir viels kārdinājums savu garīgo ceļu sākt, ejot līdz kādam cilvēkam, kādam skolotājam, kādam mācītājam, kādai slavenībai. Taču to evaņģēlijs saka, ka mūsu garīgā navigācija ir jāfokusē nevis uz kādu geogrāfisku vietu, tādu vai citu draudzi vai vietu šajā pasaulē vai kādu kaunu, ka mūsu iekšējā navigācija ir jāfokusē nevis uz kādu pieredzi, ko esam piedzīvojuši vai gribam piedzīvot, bet uz cilvēku, uz sevi. Un tieši te arī sāka šī Toma evaņģēlija īpašā vēsts par sevis iepazīšanu. Iepazīt sevi, tas atrodas visa garīgā ceļa sākumā. Un es esmu arī domājis, ka ar to patiesībā būtu jāsāk katru iesveicu mācību. Ar to, ka mēs sākam iepazīt sevi. Ja mēs iepazīsim sevi, mēs tiksim iepazīti. Bet vienlaiks Toms arī norāda, ka nepietiek ar tādu vienkāršu pievēršanos sev, It kā mūsos būtu Dievs, un tad mums tikai jāskatās sevī, un jānodarbojās ar sevi. Bet tas paradoks šeit ir, ka viņš saka, valstība ir jūsos un arī ārpus jums. Iekšā un ārā. Bet varbūt tas nozīmē, ka Toma evaņģēlijs mums grib pasacīt, ka nav vairs robežas starp iekšējo un ārējo. Ka debes valstība ir tāda realitāte, kurā vairs nepastāv iekšējais un ārējais, garīgais un laicīgais, augšējais un apakšējais, bet viss ir viens veselums. Patiesībā tā sevis iepazīšana, par kur runā Toms, ir atraisīšanās no visām iluzorajām mūsu ego radītajām robežām, sašķeltībām, ierobežojumiem. Tā ir patiešām pievēršanās nevis tik daudz sev, kā savai būtībai. Un to mēs arī vēl citos svogionos redzam Toma evaņģēlijā, ka viņš ļoti daudz runā par šo nevis zināšanu, iegūšanu. Nevis tādā nozīmē, es tagad iepazīšu sevis, tagad sapratīšu sevis, sapratīšu visus tos psiholoģiskos mehānismus, kas mani veido vai visas pagātnes peripētīs. Bet viņš runā par gudrību, par šo cita veida zināšanu, gudrību un būšanu šajā mirklī. Un, kad mēs atceramies to logionu, ko mēs vakar paskatījāmies, ka tukši pasaulē cilvēku bērni ir nākuši un tukši viņš šo pasauli atstās, tad es domāju, ka te ir stāsts, ka dzīvei beigu beigās svarīgākais nav tik daudz kaut ko izdarīt, kaut ko sasniegt kaut kādas panākumus. Atceros kaut kur teologs Thomas Keatings ir tieši sacījis, ka tas trakākais, kas var būt, ka cilvēks grib savā dzīvē sasniegt panākumus. Viņš saka, esiet vienalga, kas dariet vienalga, ko vai kas jūs arī būt, galvenais nedzinieties pēc panākumiem. Pēc šīs darīšanas, jo tukši jūs esat ienākuši un tukši jūs aiziesiet, un ka patiesībā dzīves uzdevums ir piedalīties dzīvē, piedalīties šajā iekšējā pārveides procesā, kuras nosaukums ir dzīve, meklēt šo savu dziļāko būtību, šo savu garu. Dzīve ne tikai tas, kas notiek tajā horizontajā lasī, par kuru mēs jau vakar iesākām runāt, bet dzīve, patiesībā mūsu iekšējā pārveide, kurai mēs dodam šādu nosaukumu, ka tā ir dzīve. Ja nenotiek šī iekšējā pārveide, tad patiesībā ir jautājums, vai vispār notiek dzīve. Tad mēs esam nabadzībā,
un paši esam nabadzība. Kādas piezīmes? Jā, es saprotu, es dzirdu. Man tas arī nav tā ļoti racionāli un nevar sniegt tādu uzreiz skaidrojumu, bet jā, tas ir, tur ir kaut kāds paradoks tajā, ka... Jā, jā. Tas man atgādina to, ka ne visi, kas saka kungs, tikai tie, kas viņu pazīst, vai ne? Tev ir jāpazīst kaut kas tāds sevī, kas tev vispār ļauj, ka tu tiec šī kungs atverts. Jo, ja tu paliec tajā virspusē, tu nenovaidies līdz tai sevis iepazīšanai, kas skar to tavu būtību. Bet tā cilvēku un Dieva satikšanās vieta ir tā būtība. Tas ir tas, ko kaut kad es esmu arī stāstījis, tā doma, ka tā Dieva mājvieta mūsos ir mūsu gars, nevis tā virspusa. Mums ir tā divozora sajūta, ka Dievs darbojās mūsu ikdienā un mūsu lietās un tā. Mēs viņu tur meklējam, bet iespējams, ka tā ikdiena ir mūsu atbildība. Mums ir jātiek ar viņu galā, mums ir ar tām dāvanām, ko Dievs mums ir devis, kas mums ir prāts, griba un jūtas un viss šīs te mūsu kapacitātes. Bet tikai tad, kad mēs apjaušam, kas mēs patiešām esam, kas ir mūsu gars, tur mēs nonākam telpā, kurā tas mūsu gars un Dieva gars satiekās, un mēs tiekam iepazīti tādā nozīmē, ka jā, es tikai to te varu tā mazliet saredzēt. Nākamais vogions 70. Jēzus sacīja, ja jūs radāt sevī to, kas jums ir, tad tas jūs izglābs. Ja jums tā nav jūsos, tad tas, kas nav jūsos, jūs nogalinās. Ja jūs radāt sevī to, kas jums ir, tad tas jūs izglābs. Ja jums tā nav jūsos, tad tas, kas nav jūsos, jūs nogalinās. Pirmā labā lieta, ko es šeit izlasu, ir, ka mēs esam pasaulē tāpēc vai radīti. Mēs esam arī radītāji.
Bet Toms saka, ka mums ir jārada tas, kas ir mūsos. Un tas ir tas jautājums, kas tad mums ir? Kas jums ir? Un tas atgādina to domu par to, ka mēs katrs nesam apsvēptu mantu sevī, pērvi, pazudušu grasi. Un vai mēs vispār kaut ko no sevis radītu, mums vispirms ir jāatrod šis mūsos apslēptais. Šis mūsos apslēptais ir vienīgais savots, no kā mēs spējam radīt. Un tikai tad, kad mēs radām to, kas ir mūsos, kad mēs iznesam viņu pasaulē, kad mēs visu savu radīšanu daram no šī avota, tad mēs tiekam izglābti. Tādā nozīmē, ka mūsu dzīve kļūst pilnīga, mēs viņu īstenojam. Ja mēs esam atklājuši sevī šo iekšējo avotu un no viņa smeļam. Un te atkal ir runa par dvēseles attīstību. Te ir atkal runa par šo dvēseles attīstību. Un atšķirībā no kādām konvencionālām teoloģiskām domām, ka mēs šajā pasaulē ierodamies ar dvēseli, un ka mums ir dvēseli, un tad mēs varam kaut ko savai dvēselē izdarīt labu, ticot vai darot labus darbus, vai arī mēs varam savai dvēselē izdarīt ļaunu, viņu pazaudēt, tad šī te, kā es vakar sacīju, pazudusī kristietība vai šī alternatīvā kristietība runā bieži par to, ka mums pieder, mēs ienākam šajā pasaulē ar dvēseles aizmetni, dīkstu, ar tā dvēseles seikviņu. Un mūsu dzīves uzdevums ir palīdzēt šai dvēselē izveidoties, izaugt, kļūt spējīgai nest augļus, radīt. Patiesībā mēs piedavāmies savas dvēseles radīšanā, jo mēs visi ienākam šajā pasaulē ar dvēseles aizmetni, un tas atkal paspilgtina to domu, ka dvēsele nav kaut kas statisks, bet ka mēs atrodamies šajā procesā, attīstībā, dvēsele ir kāds dinamisks lielums mūsos. Tur ir tas paradoks, ka no vienas puses mums ir jārada tas, kas mūsos jau ir, jārada par kaut ko lielāku, par kaut ko plašāku, un tieši šo ceļu ejot mēs sasniegsim pilnību. Ir kāds domas, jūs droši variet sacīt. Pilnīgi droši. Tas, kas mūsos nav. Tas, ka mēs to neatrodam. Ja mēs neejam šo te ceļu proti, ka ja mēs neatrodam šo apsvēpto mantu, ja mēs nenonākam pie tā, ka kas tad mēs esam tajā mūsu dziļākajā būtībā, tad visam pārējam nav jēgas. Ārpus mums? Jā.
pazīstams teikums. 41. Logions. Jēzus sacīja, tam, kam ir, dos vēl. Un tam, kam nav, atņems to mazumiņu, kas viņam ir. Tam, kam ir, dos vēl. Un tam, kam nav, atņems to mazumiņu, kas viņam ir. Šis teikums ir labi zināms no Mateja evaņģēlija līdzības par talentiem. Viņš ir vienkārši pielikts klāt šīs līdzības noslēgumā, bet man liekas, ka tad, kad šis teikums ir pilnīgi atsevišķs, kā tas ir Toma evaņģēlijā, tad mēs patiesībā tā līdzība ļauj mums saprast, ko tad īsti šis teikums nozīmē, jo nu, viņš ir tāds ļoti paradoksāls un kaut kādā nozīmē kādreiz cilvēki teikuši, ka tas ir, ka te mēs redzam kapitālismu, vai ne, ka kam ir tam parasti rodās vairāk un ka Jēzus šeit ir kaut kā tā to realitāti vienkārši nosauc vārdā, nu kā tas pasaulē ir, bet nu, tas ir tāds viens tāds, man liekas, tāds virspusējs skats uz šo, Bet atceramies, ka šajā līdzībā par talentiem tur bija tāda doma, ka tātad nama saimnieks iedeva trim kalpiem talentus dažāda daudzuma. Pirmie divi tos laida lietā, atdeva viņam atpakaļ vairāk nekā viņš bija iedevis, bet trešais šo talentu bija noracis zemē un atdeva atpakaļ tikai to, kas bija. Un tad tie pirmie divi kalpi tika ieguva atzinību, bet šis trešais tika iemests tumsā un zoba trīcēšanā. Un tas, protams, ir viena no tām līdzībām, kur, ja mēs sakam, ka nama saimnieks ir Dievs, tad rodās zinām veidu problēmu, jo šis nama saimnieks katrā ziņā neizturās tā, kā mēs sagaidītu, kā izturētos Jēzus tēvs. Tāpēc šo līdzību bieži vien ir mēģināts sacīt, mēģināts izteikt savādāk, proti, ka teiksim, šie pirmie divi kalpi, viņi uzticējās saimnieka dāsnumam un nebaidījās riskēt un laida lietā šo naudu, bet savukārt tas trešais bija bailīgs, viņam likās, ka šis nama saimnieks ka viņš nedrīkst kļūdīties, ka ja viņš kļūdīsies, tad par viņu nāks liela nelaime, un tāpēc viņš nedrīkst riskēt ar to, kas viņam ir iedots, un tāpēc viņš viņu aprak un atdeva tikai to atpakaļ, kas viņam bija. Bet patiesībā varētu arī būt tā, ka šī līdzība par talentiem atkal runā par šo dvēseles attīstības ideju. Ja šis talents ir šis dvēseles dīksts, vai šis dvēseles aizmeķis simbols, tad kalps, kur šo dīkstu apraka zemē, un te nav runa par to, ka dīksts ir tikai metafora, zeme ir vieta, kur šī dvēsele nevar elpot, kur viņa nevar attīstīties, kur viņa nevar veidoties, viņš patiesībā nosmacē šo iedīgvi tādā vietā, kur tas aiziet bojā, tāpēc arī viss tik bēdīgi viņam beidzas. Jo viņš nevis vairo šo dvēseles dīgli, nevis ļauj viņam vairoties un augt un nest augļus. Un, protams, ka līdz ar to viņš arī pakļauj, zinām, riskam, un viņš nezina, ko tas viss beigsies un kas tur notikt un tamlīdzīgi. Drošāk, protams, ir to novikt malā un ielikt kastītē. Bet tā problēma ir tāda, ka tad, kad tu eji pretī šai plūsmai, šai cilvēku apziņas attīstības vai dvēseles attīstības plūsmai, tad patiesībā tu vērsies pret pašu šo te radīšanas kārtību, pret šo dievišķās izaugsmas kārtību, jo tu centies aprakt to, ko aprakt nedrīkst. Tu aproci patiesībā pat savu nākotni. Un tāpēc arī ir tā, ka tas, kurš apzinās, kas šis iedīgums ir, un ka viņa uzdevums ir viņu vairot,
tas arī saņem. Bet tas, kurš neapzinās, ko nozīmē šis iedīgls un kāds ir viņa vispār uzdevums un misija, tas pazaudē to mazumiņu, to mazo iedīgvīti, kas viņam bija. Jo viņš ir apstājies, viņš ir apracis un viņš ir atteicies sadarboties ar Dievu šajā sevis izaugsmas ceļā. Un tādā nozīmē, protams, ka, jā, nu, var teikt tā, ka šis ir tas gadījums, kur varbūt mēs caur tom evaņģēliju varam mazliet arī savādāk paskatīties vai iegūt kaut kādu jaunu interpretāciju kanoniskos evaņģēlijos pateiktajai līdzībai. Un iespējams, ka nevis šis mazais teikumiņš ir vienkārši piekabināts galā līdzībai, bet līdzība, kuru mēs atrodam Mata evaņģēlijā, ir vienkārši ilustrācija šim ļoti īsajam, kodolīgajam vēstījumam. Līdzība kā vienkārši ilustrācija, kas patiesībā papildina to domu, ko mēs šeit ļoti īsi varam izlasīt. Divdesmit ceturtais. Viņa mācekļi sacīja, rādi mums to vietu, kurā tu mīti, jo mums vajag to meklēt. Viņš sacīja tiem, ka mausas dzirdēt vai dzird. Gaismas cilvēkā ir gaisma, un tā kļūst par gaismu pasaulē. Ja tā nespīd, tā ir tums. Man zīmīgs liekas šis tik loģiskais secinājums, ka ja gaisma nespīd, tad tā ir tums. Un tas ir tā, ka ja mēs nevaram spīdēt kā gaisma, ja mēs sevi uzskatām vai mēs esam aicināti būt par gaismu šajā pasaulē, ka ja mēs nespīdam kā gaisma, tad mēs šo nespīdēšanu nevaram ne ar ko citu kompensēt. Mēs esam tums, jo gaismas ideja ir spīdēt. Un tas ir tas atkal stāsts, ka vai ko mēs nedarītu, vai kādas aktivitātes mēs neizvērstu, ja mēs nespīdam, ja mēs nenesam gaismu, ja mēs neapgaismojam šo pasauli, Tad mēs jebkurā gadījumā vai ko mēs darītu esam tums. Un visam citam ir pilnīgi nav nekādas jēgas, jo mūsu galvenais uzdevums ir būt par gaismas cilvēku, par pilsētu kalnā, par to, no kuras spīd šī gaisma. Un droši vien jau jūs pavisam drīz arī saņemsiet vēstules no mūsu draudzes par to, ka mēs remontējam baznīcu un sākam tādu akciju, ziedošanas akciju baznīcas remontam. Un mēs nonācām pie tādas domas, ka tā ziedošanas akcija varētu saukties gaišāka baznīca, gaišākai pasaulē, jo tie no jums, kas būs baznīcā tuvākajās dienās, jūs redzēsiet, ka altāra daļa ir palikusi daudz gaišāka, un arī visa baznīca iekšpus kļūst daudz gaišāk, bet tā mūsu doma bija tāda, ka, protams, ka tā ir tāda metafora, ka proti baznīcas būtība ir būt par gaismu. Kristus teica, es esmu gaismu, un baznīcas būtība ir būt par gaismu,
viņai ir jādara gaišāka pasaule, un ja baznīca vai kristietība nav gaiša, ja viņa nenes gaismu, tad tā nav kristietība. Tad tas varbūt ir viss kaut kas cits, bet ne baznīca. Ja baznīca nes tumsu, vardarbību, ļaunumu, un to mēs esam vēsturē pieredzējuši tādas epizodes, tad šajā brīdī tā nav baznīca. Ja, piemēram, mēs klausamies kāda garīdznieka izteikums, kurus varam noklausīties no mazliet austrumu puses šobrīd par to, ka ir jākaro, par to, ka ir, nezinu, tieši iznāca klausīties vienu šādu patiesībā bīskapa pamata esošu cilvēku, tad man ir jāsaka, jā, nu, viņš ir viss kaut kas cits, bīskapa vārdā nosaukts vai kaut kā tā, bet ja tu svudini kaut kādu vardarbību un ļaunumu, tad šajā brīdī tu nepiederi, tu nepiederi. Baznīcai, tu nepiederi, tu varbūt simtreiz iesvētīts un kristīts, un es kas ar tevi varbūt tikt izdarīts, bet ja tas saturs ir, ka tu ne šajā brīdī vairs gaismas cilvēks, ka tu ne šo vardarbību, tad tu nepiederi. Zīmīgi, protams, ka gaismas cilvēks, tas ir kaut kāds tāds milzīgs tāds tēls, bet te mēs atceramies, kad Jēzus bija apskaidrošanas kalnā, un viņš atklājās saviem mācekļiem kā gaismas cilvēks, kā transformēts cilvēks, kā tāds, no kura spīč iekšējā gaisma, ka viņa vaigs pārvērtās un drēbis, kā mēs zinām, spīdēja kā gaisma, tad mums ir jāzina, ka, protams, jebkurš cilvēks var būt šāds gaismas cilvēks. Tas nav kaut kas, kas ir rezervēts ekskluzīvi Jēzum. Šī gaisma var spīdēt katrā cilvēkā. Un tas ir tas, ko Tom šeit saka. Gaismas cilvēks. Katrs no mums tāds var būt. Un viņš kāpj, vai jā, viņš kāpj šajā pasaules horizontālē, pasaules tumsā. Un tad vienmēr arī jāatcerās par to, ko mūsdienu fizika saka par to, kas ir gaisma, ka tas nav kaut kas statisks. Patiesībā gaisma ir process, gaisma ir kustība, gaisma ir gan viļņi, gan daļiņas. Tur ir kaut kāds zināms paradoks arī tajā. Un mēs pārvēršam šo vārdu gaisma tādos terminos kā mīlestība, vai līdzcietība vai piedošana, tad mēs atklājam to, ka būt cilvēkam ir izstarot šo te Kristus mīlestību, šo te līdzjūtību, šo piedošanu, un pēdējā konsekvencē, ja tu to neizstaro, tad arī ir jautājums, cik lielā mērā tu nes sevī šo cilvēku dēvu, kas ir Kristus. Un kādreiz varbūt ir tā, ka tad, kad mēs sakam, mēs kādreiz piedzīvojam, mēs sakam, šim cilvēkam nav dvēseli. Šis cilvēks ir tāds bezdvēselisks. Un tas ir tas stāsts, ka mēs jau intuitīvi jūtam, kad ir kaut kādi brīži vai kaut kādi periodi, un arī mēs kādreiz paštāvam tā, taču jūtamies arī, kur šī gaisa mūsos izdziest. Pēc dvēseles cilvēks ir kaut kas cits nekā cilvēks. Un tāpēc tas svarīgākais vienmēr ir tā domāt par šo, kā mēs varam būt gaišāka baznīca, gaišāka draudze, gaišāka cilvēki. Un tas ir, ko bieži cilvēks saka. Viņš saka, viņi ir tādi gaiši. Un tur ir kaut kā tāda intuīcija iekšā. Tas ir kaut kas, ko cilvēki jūt. Vieta, kur Jēzus mīt, gaisma. Mums vajag šo gaismu meklēt. Šī gaismas tēma. Tagad tāds mūsinošāks vagions. Jēzus sacīja, ka viens, kurš ir izzinājis pasauli,
ir atradis tikai mironi. Un ik viens, kurš ir atradis mironi, ir pārāks par pasauli. Ik viens, kurš ir izzinājis pasauli, ir atradis tikai mironi. Un ik viens, kurš ir atradis mironi, ir pārāks par pasauli. Teoloģis Sintī Buržo raksta, ka ir, pats neesmu lasījis, bet Viljamam Folkneram esot tāds stāsts par sievieti, kura vai nekad netikt piekrāpt, viņa nogalina savu līgavainu. Un tad visu mūžu paliek guļam ar šo mironi. Čausminošs stāsts, kas patiesībā kaut kādā mērā ir šī vagiona, šī teiciena metafora. Te ir tādas vairākas lietas. Patiesībā mums viņš jāskata tādu pakāpu veidīgi. Jo tas vārds izzināt, ir tas pats vārds, kas tiek lietots, kur piemēram, Bībelē tiek sacīts, ka piemēram, Ādams atzina Ievu. Vīrietis atzīst sievieti. Tas ir saistīts ar šīm seksuālajām attiecībām. Un, bet ar mīlestību tajā ziņā, tu esi atziņš šo cilvēku kā tādu, tu viņu visaugstākajā pakāpē mīli. Un tas viens aicinājums, kas šeit ir, piedodiet, ka tā varbūt neprasa skan, bet mīlēties ar pasauli. Proti mīlēt šo pasauli. Nevis viņu noraidīt, nevis viņu kritizēt, nevis izsmiet, bet mīlēt šo pasauli. Izzināt, proti mīlēt. Un ar vārdu pasauli te patiesībā šis vārds ir ar šo vārdu domā tad visu, kas ir. Ne kaut kā tādā šaurā nozīmē, bet visu, kas ir. Šī esības horizontālās mīlēt šo manu dzīves virspusi. Nevis no viņas beigt, nevis viņu noraidīt, uzskatīt par kaut kādu lieku bagāžu, bet mīlēt šo manu dzīves virspusi. Un tajā pat laikā atvērties tai vertikālajai asī. Proti apzināties, ka tā dzīves virspusi, tas, ko tu mīli, tā ir pārējoša lieta. Un tā ir tā realitāte, ka mēs visu, ko mēs šajā pasaulē mīlam, mēs saprotam, ka tas ir atnācis un tas vienreiz aizies. Vai tie ir mūsu tuvie cilvēki, vai tie ir mūsu bērni, vai jebkas. Mēs zinām, ka mēs mīlam to, kas ir reiz atnācis un reiz viņš aizies. Un arī tur, kur Jēzus aicina pasauli nīst, tas vienmēr ir aicinājums nevis nīst matēriju, bet gan tas ir ļoti spēcīgs vārds, kurš tiek vienmēr pretnostatīts tam aicinājumam. Nīst pasauli nozīmē atvērties vertikalitātei. Nīst horizontālo nozīmē atvērties vertikalitātei. Tev ir jāmīl šī pasaule, bet tev ir arī jāsaprot, cik viņi ir ierobežot un šaura iepratītai vertikālajai. Un tikai tad, kad tu esi atvērts šai vertikālajai asī, tu vari pa īstam mīlēt pasauli, jo tu esi saņēmis šo beznosacījumu mīlestības pieredzi. Un tu vari mīlēt ierobežoto, tu vari mīlēt nepilnīgo, tu vari mīlēt to, kas daudzjādā ziņā nenes sevī šo te vertikālo dzīvību. Tā var sacīt. Tikai tad, kad tu kļūsti neatkarīgs no horizontālās as, tu spēji viņu pa īstam mīlēt. Un tomam atrast mironi nozīmē kļūt atkarīgam no šīs horizontālās as. Tad, kad tu mīli šo pasauli, tev ir risks, ka tu paliks viņas apkampienos un kādinājumos. Taču tad, kad tu saproti, ka šī pasaule ir mironis, tad, kad tu to izzini, tu to saproti,
Tu pieprasi, es pacēlos pāri šai pasaulē, pāri šai horizontālajai vai asī. Tas ir tāpat kā man liekas, ka te var salīdzināt ar to, ka tad, kad tu apzinies, ka tu esi mirstīgs, tā ir viena no svarīgākajām apzināšanām vispār cilvēku dzīvē, jo tajā brīdī tu apzinies savas dzīves vērtīgumu. Viņas galīgums nozīmē, cik viņa ir vērtīga un ka tev ir dots ierobežots laiks un ka patiesībā katrs mirklis ir ļoti dārgs un man ir jādomā, ko es ar šo mirkli daru. Vienlaicīgi tu saproti, ka jā, ka tu esi viena būtne, kas iet pretī savai nāvei un tajā pat laikā tieši tas padara, tieši tas atver tavs acis iepratītai dzīves vertikalitātei. Un tu kļūsti līdz ar to brīvs no šīs, jā, šīs nāves, no šīs miršanas. Apzinoties savu mirstību, tu kļūsti patiesībā, tu iegūsti jaunu brīvību. Un tas ir tas pārāks. Tu kļūsti pārāks par šo pasauli, par šo horizontālo. Jā, tas ir varbūt tikai tāds viens komentārs pie šī. Kādas domas par šo? Šis ir ļoti komplicēts teksts, grūti saprotams. Ja es sacīju, raugieties uz dzīvo, kamēr jūs dzīvojat, vai jūs nemirstat, un tad nemeklējat viņu redzēt, un jūs nevarēsiet viņu redzēt. Raugieties uz dzīvo, kamēr dzīvojat, vai jūs nemirstat, un tad nemeklējat viņu redzēt, un jūs nevarēsiet viņu redzēt. Mums ir jāmēģina to trīskāršo noliegumu pārtulkot tādā pozitīvā veidā, lai mēs saprastu. Viens variants ir viņu izteikt pozitīvu. Ir raugieties uz dzīvo, kamēr jūs dzīvojat, kad jūs mirsiet un meklēsiet viņu redzēt, jūs varēsiet viņu redzēt. Tas izklausās mazliet saprotamāk. Bet vispirms, tā viena tēma, kas iet cauri tom evaņģēlijam, ir vienmēr saistīta ar šo raudzīšanos un skatīšanos, un tā ir tā vērības tēma. Ja tomam šī skatīšanās, un tad mēs varam atcerēties arī tos Jēzus vārdus, kur viņš vienmēr iesāk ar vārdu redzi, un tas ir kaut kas vairāk nekā tikai pievērst kaut kam uzmanību, bet te ir runa par šo te nedalīto pievēršanos, vērīgo uzlūkošanu, vienkāršo, nevis kaut kādu vienkāršu skatīšanās. Mēs esam lielajā piekdienā. Nākamā nedēļa, kad mums būs šis dievkalpojums 6:00 vakarā pēc īpašas kārtības, mēs esam domājuši pievērst uzmanību tam, ka mēs netik daudz krustu godinam, kā mēs viņā skatāmies. Pievērst savu skatu krustam un jautāt, ko es tajā redzu. Ne tikai krustā piesisto Jēzu, bet arī vēl daudz ko citu, kas ir sists krustā vai ko mūsu laikmets sit krustā vai mūsu sabiedrība vai tu redzi visu šos upurus, kas ir krustā sisti. Un Toms vienmēr runā par šo raudzīšanos un skatīšanos šo vērību. Vērība, raugieties uz dzīvo, vērība ir tas, kas rada attiecības, jo tam, kam mēs patiešām nedalīt pievēršam uzmanību, ar to veidojās mums attiecības. Mums attiecības neveidojās ar garām gājējiem, kuriem mēs vienkārši uzmetam, tā teikt, aci.
Un tam, kuram mēs pievēršam uzmanību, tam, uz ko mēs raugāmies, tas, kurā mēs skatāmies, vai tas ir cilvēks, vai tā ir kaut kāda, nezinu, lieta, vai kaut kāda process, vai noris, vai aicinājums, vai vienalga, tas paņem no mums spēkus, tas paņem no mums enerģiju. Ja mēs kaut kam nepievēršam uzmanību, tas, protams, jā, mēs tur mūsu spēku neaiziet. Un man liekas, ka te ir runa arī par to, ka mums ir jāpievērš uzmanība tam, kas mūs veido, kas mūs dara dzīvākus. Un tā ir tā problēma, ka mēs bieži vien esam spiest pievērst savu uzmanību un iztērēt savu enerģiju kaut kam tādam, kas mums bieži vien to spēks atņem un kas vienkārši novauk mūsu uzmanību. Es domāju, šis ir tāds arī ļoti mūsdienīgs aicinājums, jo mēs dzīvēm nav laikmetā, kur nenormāli daudz vietas mums novauk uzmanību, kur mums jāpievēršās tam, un beigās mēs esam tūkstoš vietām uz viņām paskatījušies, bet nevienā neesam ieskatījušies. Un par šo miršanu es teiktu tā, ka lai mēs pievērstos kaut kam pa īstam, un tad labākā līdzība varētu būt tā, ja piemēram, ja mēs gribam pievērties otram cilvēkam, ja mēs patiešām gribam viņam pievērsties, tad tas nevar notikt bez tā, ka mūsu ego sāk mirt. Jo, ja mūsu ego grib dominēt, un viņš grib dzīvot, un viņš grib būt tas galvenais, tad mēs nekad nevaram pievērsties pa īstam otram cilvēkam. Un tāpēc tā pievēršanās otram kļūst par arī mūsu dziļākās būtības pacelšanos un mūsu ego novaišanos kaut kur zemāk. Nevelti, piemēram, saskaņā ar luterisko teoloģiju, laulība pieder pie radīšanas. Proti, laulība cilvēku starpā turpina radīšanas darbu, un nevis tikai tādā sekvā nozīmē, ka caur valvātu attiecībām dzimst bērnu un tā, bet cilvēks top caur šo pievēršanos, nedalīto pievēršanos otram cilvēkam. Radīšana var turpināties, ir kaut kādas lietas, kas pie cilvēka var notikt tikai, ja viņš raugās uz dzīvo, uz cilvēku, vai beigās uz cilvēku. Un varbūt arī var teikt tā, ka tas, kam mēs esam patiešām pievērsušies, kļūst par kaut ko tādu, kam mēs paliekam pievērsušies arī mūžībā. Ka tas pārsniedz arī nāves robežas, un tad es domāju par to, ka nu, kādreiz cilvēki jautā, nu lūk, pieņemsim, būsim mūžībā, ar ko mēs tur būsim kopā, tad es teiktu tā, ka šeit šajos Toma evaņģēlija vārdos, Nu, ir ieskanās tā nots, ka nu, mēs būsim kopā mūžībā ar tiem vai ar to, kam mēs šeit esam nedalīti pievērsušies, kam mēs esam, uz ko mēs esam visu likuši, kas ir mūsu ego vicis iet mazumā un mūsu patiesajai patībai augt. Bet, protams, ka mums traucē tas trīskāršais noliegums, viņš ir vienkārši tāds arī ir citos tulkojumos, tas teksts vienkārši tādā veidā tiek izteikts. Varbūt mēs varam kaut kam pievērsties tikai šeit. Kad mēs esam miruši, tad viss tas ir beidzies. Un mēs nevaram to, vai neesam to dzīvo, te uz viņu skatījušies, tad būt arī šī nots te ieskanās. Deviņdesmit pirmais vagions. Viņi sacīja Jēzum, saki mums, kas tu esi, lai mēs varētu tev ticēt. Viņš sacīja tiem, jūs pētat debesu un zemes seju, bet to, kas ir jūsu priekšā, jūs neesat izzinājuši, un jūs nezināt, kā saprast šo mirku.
Un atkal pazīstams jautājums. Kas tu esi? Pasaki kaut ko, lai mēs varētu tev ticēt. Pasaki kaut ko, kas mums dod par tevi pārliecību. Un Jēzus saka, lūk, jūs meklējat kaut kādas atbildes tālumā. Jūs pētat debesis, pētat zemi, mēģināt saprast norises, skatoties ārpusē, bet jūs neesat izzinājuši, neesat iemīlējuši atkal to, kas ir jūsu priekšā. Un tas man šķiet ir tas, tā tēma, kas bieži vien notiek, kad mums dzīvē atgadās kaut kas traģisks, kaut kāds liels problēmas. Un tas ir tas, ko mēs pirmais mēģinām saprast. Mēs mēģinām atrast kaut kādas kopsakarības. Mēs mēģinām saprast kaut kādas izskaidrojumus. Mēs prasam pret zīmēm, pēc brīnumiem, lai mēs varētu ticēt, ka viss tomēr ir labi, lai mēs spētu norientēties tajā, kas ir noticis. Un šeit Jēzus aicina meklēt nevis skaidrojumus ārpusē, nevis atrast kādus racionālus skaidrojumus, nevis gaidīt, ka šī horizontālā as mums paskaidros un dos tos to izjūtu par to, kas ir noticis. Bet mums ir jāvēršās citā virzienā, pievērsties iekšpusē tam, kas ir jūsu priekšā. Un arī parādās šis vārds, šis mirklis, tagadnes brīdis. Tagadnes brīdis, kur, kas ir aicinājums vienkārši dzīvot šajā brīdī. Un man ir nācies bieži vien dzirdēt to no vecākiem, piemēram, bērnu slimnīcā, intensīvās terapijas nodaļā, kur cilvēki nonāk pie tās atziņas, ka tev ir absolūti veltīgi tērēt enerģiju vai saprast kaut kādas lielās kopsapirības, kāpēc tas tā notiek un kas tagad būs un kas būs pēc gada vai pēc mēneša. Vienīgais, kam ir nozīme, ir šī diena, ir šis mirklis. Un es dzīvoju šo mirkli un es esmu priecīgs par to, ka šajā mirklī ir kaut kāda cerība, ir kaut kāds labums, bet es nezinu, kas būs rīt. Es tā kā nevēltu savu enerģiju vai iztēlotos rītdienu, un es nevēltu savu enerģiju tam, vai saprast, kāpēc tā ir noticis, kā ir noticis. Un tas ir tas, ko bieži vien vecāki saka, jā, ka mēs esam pievērsušies tam, kas ir nu, manā priekšā, vai ne? Esam pievērsies tam, vai šajā brīdī manam bērnam iet labi, ko es varu šajā brīdī viņam dot, kas ir tas, ko es varu dāvāt, kā es varu būt labs vecāks, nevis tur 5 gadu perspektīvā, bet kā es varu būt labs vecāks šobrīd, šajā mirklī. Tikai vien tāda epizoda. Un, jā, un tā ir tā pievēršanās tam, kas ir mūsu priekšā. Pievēršanās šim mirklim. Un tas ir tas, par ko viss tagad runā. Tas ir pilna grāmatplaukta, ir grāmatveikali par šo tēmu. Tas ir ļoti komiski, ka, piemēram, Toms to visu jau aprakstīja un ka Jēzus par to runā. Un cilvēks sarakst steriem grāmatas un visu to milzīgi. Bet tas jau viss ir. Tas jau viss ir bijis. Teksts, vai ne? Pirms 2000 gadiem tapis. Ļoti līdzīgi. Jēzus sacīja, atzīst to, kas ir tavā priekšā, un tas, kas tev ir apsvēpts, tev taps atklāts. Jo nav nekā apsvēpta, kas netiktu atklāts. Un tā ir tā ļoti mūsdienīga atziņa, ka mūsu ego vienmēr atrodas vai nu pagātnē, vai nu nākotnē. Bet nekad ne tagad, nekad ne šodien. Nekad ne tajā brīdī, kur mēs esam. Mēs bieži vien kvejojam pa veciem ievainojumiem, meklējam iemesls, vai mēs sapņojam. Un atkal Toms aicina mums raudzīties tajā, kas ir mums priekšā. Un es domāju, ka šis ir tas
tas apzinātības praks, tas mindfulness, kas tagad ir tik milzīgi populārs. Un kā es saku, nu, tas ir tiešām ļoti zīmīgi, ka pirms tik daudz gadiem tas bija tas, ko šī kristīgā kopiena praktizēja un kā viņi pieķērās. Un tas mums saka, ļauj uzticēties daudzām mūsdienu garīguma praksēm, jo mēs viņās izlasām šo te seno kristīgo gudrību. Un līdz ar to mēs pilnīgi pilnā mērā mēs esam autorizēti vai nedaudz kristīgas prakses praktizēt. Un mēs redzam, ka tas viss jau ir bijis. Pievērsties šim mirklim. Savukārt, šis legions, 77. Arī ļoti tāds zīmīgs. Interesants, jo runa ir par to, ka Jēzus sacīja, es esmu gaisma, kas ir pāri visiem, es esmu viss. No manis viss ir radies un viss pie manis nonāk. Pārcērtiet koku, es tur esmu. Paceliet akmeni un jūs mani tur atradīsiet. Pārcērtiet koku, es tur esmu. Paceliet akmeni un jūs mani tur atradīsiet. Un šeit pavisam citādā veidā tiek pasacīts tas ierastais konvencionālās teoloģijas tā ideja, ka Dievs un radība ir kaut kas atsevišķs viens otram pretī stāvošs. Jēzus te sasais sevi ar radību, ar dabu, un bieži vien kristiešiem daba ir kaut kas tāds, kas saistās ar tādām zināmām aizdomām. Dievs ir radītājs, nevis daļa no radības, nevis daļa no dabas. Taču šis logions patiesībā dod mums iespēju paskatīties uz Dievu, kas ir viss visā. Un tas ir tas apustuļu Pāvila koncepts, ko viņš arī raksta, ka Dievs ir iekš visa, nevis tur vai te, nevis pagātnē, nevis kaut kur, bet viņš ir viss. Un tas ir viens tāds priekštats par Dievu kā par tādu tīklojumu, kā par tādu musturu. Arī Jēzus kā mūsu esības musturs. Un musturs ir kaut kas tāds, kurā viss ir sastaistīts ar visu. Un tas ir tāds ļoti mūsdienīgs Dieva priekšstats, kurš varbūt ir radies tikai pēdējos kaut kādos pāris gadu desmitos. Dievs kā musturs, Dievs kā tīklojums, Dievs kā tas, kurš piepilda visu telpu. Un tajā pat laikā tas ir dzīves musturs, tas ir dzīves tīklojums. Tas nav kaut kāda abstrakcija, bet Dievs kā tas, kurš visu caurstrāvo, kas visu piepilda. Un šim patiesībā ļoti mūsdienīgajam Dieva priekšstatam, ļoti varbūt tādam revolucionārajam, mēs atrodam saknes jau gan jaunā derībā, ko Pāvils atzīmē, gan arī šajā te logionā. Es esmu viss. Mhm. Jā, tieši tā. Šī gaisma parādās tur, kur kaut kas notiek. Aha.
Jā, tas ir apsvērojums, jā. Tas tā ir, jā. Ko tu gribi ar to sacīt? Es nezinu, tas... Tas ir vairāk tāds... Tas pats ir joks. Mm. Jā, jā, šis berzējās noteikti. Nevis panteismas, bet, kā tu teici, panteismas, vai ne? Un, un... Nu, tas, tas tā kā iet kopā ar to, to domu, ka Dievs ir darbības vārds un ka faktiski nu, tur, kur mēs runājam par kaut kādām statiskām lietām, mēs sakām, lūk, Jēzus, mēs viņu tur uzgleznojam vai mēs sakām, Dievs kaut kur tā viņš ir kaut kā. Bet viņš vienmēr ir kustībā, tas vienmēr ir darbība un principā tu nevari Dievu pieredzēt bez šīs darbības. Viņu var redzēt tikai darbībā. Tā gaisma, kas, nu jā, tāpat kā tā domība, nu, ka gaisma bija tā kustība, tas process, vai ne? Tu, gaisma nav statisks, un te ir klāt tas, nu, tā darbība, ka tev ir jāpaceļ tas akmens, un tas piepaši izgaismojās. Un tur iespīd gaisma, tur ir šis aspekts, jā. Jā, tā procesa teoloģija tur. Whiteheads, pazīstamais teologs. Jā, un tā ir ļoti interesanta procesa teoloģija, teiksim, ir tā ļoti, ļoti interesanta lieta, kas pasaka, jā, ka Dievs ir nevis statisks, bet viņš ir process, un mēs atrodam to arī ļoti daudzās bībeles vietās, kaut vai es domāju, spilgtākā ir tā par šo te mūzu, kas tajā klins šķirbā vai kur viņš tur stāvēja. Un viņš teiksim, Dievs gāja viņam garām, vai ne? Viņš teica, ka nedrīkst redzēt, ka tikai tad, kad tu redzēsi, ka es būšu pagājis garām, tu skaties uz mani no muguras, tad tu man varēsi redzēt, vai ne? Ka viņš ir redzams tikai kā sekas, kā kaut kāds, tu var redzēt, kur viņš bija, tu var redzēt viņu no muguras. Tu viņu nekad neredzi tad, kad tas notiek. Tikai tad, kad tu redzi, lūk, te bija pēdas, viņš kaut ko darīja. Tas ir šis te... Jā, nu tas ir tas interesantais, kas man vienmēr ir fascinējis, ka patiešām daudz tādu arī mūsdienu teoloģijas atklājumu, viņi vienmēr korelē ar kaut kādiem šiem senajiem tekstiem, un tas... Un ka kādreiz tev ir patiesībā kaut kam jā... Tev ir kaut kam jāizveidojās pasaulē, vai tu varētu šos senos tekstus lasot, saprast kaut kādas nākamo dziļāko svāņus viņam. Tas man patīk. Sestais logions. Viņa mācekļi izjautāja viņu un sacīja viņam, vai gribu, vai mēs gavējam. Un kā mums lūgt? Un kā dot žēlstības dāvanas? No kādiem medieniem atturēties? Un ko vispār mums darīt? Un ja es sacīju, nemelojiet, par ko jums kauns to nedariet? Jo debesu priekšā viss ir atklāts, jo nav nekā apslēpta, kas neparādītos, nav nekā aizklāta, kas nepaliks neatklāts. Un tas ir ļoti tipiski, ka mācekļi, un te man liekas ir tādā sabiezinājumā, jo mums pazīstamie tie mācekļi jautājumi, kad viņi pārmet Jēzumu, ka lūk tur, Jānis saviem mācekļiem māca kā gavēt un lūgt, bet tu redzi, mums nemāca, tāpēc tu daļ māci, un tad Jēzus viņam arī mācīja, kā jālūdz. Bet vienmēr jāatcerās pie mūsdienās debesīs, ka tas tika, nu, tā zinām, tāds spiediena rezultātā, vai ne, tad es tika piespiest, tad lūdziet tā, nu labi, ja jūs man te tā. Un tas ir tas, te var redzēt to milzīgo kontrastu. Ka mācekļi grib noskaidrot. Viņi saka, lūk, šī mums ļoti
mēs nesaprotam, tas ir ļoti komplekss. Kā mums precīzi jāgavē, kā mums jālūdz, kādiem vārdiem, kuras lūkšanas Dievs uzklaus, kuras neuzklaus. Kā tad mums ir jādod tās dāvanas? Tu desmito tiesu vai kā tur kādas atvaidas un izņēmumu un kāda ēdiena, gaļa vai kāda tur tas viss tik šausmīgi komplicēts. Un Jēzus iepratī šai te kompleksitātei, par ko mācekļi pārvērš šīs te garīgās praksiskā gavēšanu, ziedošanu, lūkšanu, Jēzus patiesībā to vienkāršo. Viņš viņu nenormāli vienkāršo. Un mācekļi grib kontrolēt gavēšanu, lūkšanu un ziedošanu. Viņi grib, vai Jēzus izdod vienu manuālu, kur ir precīzi aprakstīts, vai, tas, vai es varētu pats sevi kontrolēt un zināt, aha, tagad es to izdarīju, tātad es gavēju. Es to pateicu, tātad es tagad lūdzu. Bet Jēzus te piedāvā kaut ko nekontrolējamu. Viņš piedāvā tādu nekontrolējamu vienkāršību, ja var tā sacīt. Viņš vien kaut ko bezgalvu vienkārši. Viņš saka, klau, nesarežģīsim lietas. Nesarežģīsim lietas. Dariet to, par ko jums nav kauns. Pie vis tā, ko jūs tur sausmīgi sarežģījiet, jūs vienkārši nedariet to, kas ir kauns. Un te mums vēl redzēt, ka viņš nerunā par morālu. Tas nav stāsts par melošanu, kā par kaut kādu morālu kategoriju, ka mēs tagad nedrīkstam melot. Tas nav, ne, mēs nedrīkstam, bet tas nav tas, ko Jēzus man šķiet te grib sacīt. Jo tas dziļākais līmenis ir, ka melošana, tā ir melošana sev. Tā ir melošana sev, ja es daru kaut ko, kas izriet no man šī nepatiesā es. Jo stāsts par gavēnu, par ziedošanu, par lūkšanu, tas nav stāsts par manām ego vēlmēm. Jo ja es palieku tajā ego līmenī, tad, protams, jā, gavēšana, tad tas ir, tur ir manuāls, tur ir drīkst to, nedrīkst šito. Lūk tikai tā un ne savādāk desmitā tiesa atturēties no tādiem vai citādiem ēdieniem. Bet ja es tur ir pateikt, ka šīs te garīgās prakses, viņu jēga slēpjās nevis tajā, kā to darīt, bet kam tās kalpo. Tās kalpo garīgai pārveidēji, tās kalpo tev. Un tāpēc šīm te praksēm ir jābūt nenormāli autentiskām, viņām ir jābūt nenormāli godīgām, viņām jābūt nenormāli patiesām. Tas ir tā jēga šīm te trim praksēm. Jo tu nekādā veidā nevari ar viņām viņas darot apslēpt to, kas ir tavā iekšpusē. Un tas man šķiet ir, kas ir ļoti tāds interesants šis logions. Mācekļi daboni pa kaku. Savukārt tas nākamais ļoti īss. Topiet kā garām ejošie. Topiet kā garām gājēji. Un tā viena lieta, ko es te izlasu, ir, ka mēs uz daudzām lietām ļoti fokusējamies. Mēs ļoti identificējamies ar daudz ko. Mēs daudz kam pieķeramies. Bet garām gājēji ir tāda metafora, Kad tu esi garām gājējis, tu vienlaicīgi esi tajā vidē, bet tu ne ar ko milzīgi neidentificējies. Un patiesībā tas vārds, par kuru šeit ir jādomā, ir tas vārds apātija. Jo runa nav par tādu apātiju, kur es esmu vienaldzīgs pret to, kas notiek vai neieinteresēts. Bet garīga apātija ir nepieķeršanās šai pasaulē. Tā ir dezidentificēšanās ar šo pasauli, ar ārējo. Un tas ir, es domāju, te tiek parādīta tā lieta, ka mēs pārlieku bieži esam pāridentificējušies ar daudzām lietām, ar savu darbu, ar savu kalpošanu bieži vien, ar savu, nezinu, kādreiz ar saviem līdzcilvēkiem, un mēs identificējamies ar saviem projektiem un aicinājumiem,
un tamlīdzīgi. Bet tajā brīdī, kad mēs patiesībā iepratī tam kļūstam kā garām ejošie un esam gatavi to atstāt un arī pat varbūt no tā atteikties, kad šīs lietas nav vairs tās, kas mūs pievelk kā magnēts, rodās kāda cita gravitācija, kas palīdz daudz labāk mums ar visām šīm lietām tikt galā. Jo nav nekāds noslēpums, ka ja tu pāridentificējies, piemēram, ar kaut ko, tas rezultāts būtu sliktāks, ja tu esi tādā nostājā, ka tu viņam nepieķeries. Tāpēc tas ir tāds garām gājēji, tas ir tāds toma oriģināls, vai ne? Tātad mums jābūt kā garām gājējiem. Jā, šeit arī Marija sacīja Jēzum, kam līdzinās tavu mācekļu, viņš sacīja, tie līdzinās maziem bērniem, kas atmetušies uz lauku, kas tiem nepiedar, kad nāk lauku saimnieki, tie saka, atdodiet atpakaļ mūsu lauku, tie izģērbas kaili viņu priekšā, vai viņu to atdod atpakaļ un atstāt tiem. Un te ir šī te, varbūt viena no tādām svarīgākajām Jēzus vēsts kodoliem, par šo sevis iztukšošanu, kenozi, kas varbūt vispilgtāk parādās Filipiešu vēstulē, ka Jēzus saka, es esmu šai pasaulē līdzīgs, es nāku sevi atdot, es nāku sevi iztukšot, un tas ir viena tāda ļoti svarīga tēma, kas arī iet cauri tom evaņģēlijam. Es sevi atdodu. Es esmu gatavs novilkt visu, kas man traucē. Mazi bērni, kas ir viegli, kas ir, jā, es domāju, tas ir aicinājums arī mums nepāridentificēties ar visu, ko mēs nesam. Jo tas man atgādina to domu, ka Dieva trīsvienība ir tā dēja, kurā Dievs dejo, kur ir tā dievišķā dēja, kurā Tēvs, Dēls un Svētais Gars ir tajā dejā. Un lai tu dejotu, tev ir jānovelk tās biezās drēbes, viss tas, ko tu esi tur savilcis un sakrājis, un tev jābūt vieglam. Jā, tas ir tāds, tā ir tāda interesanta tēma. Nu jā, vēl man te paliek daži logioni. Bet es domāju, ka mēs šajā brīdī varētu vismaz cauri logioniem likt punktu, jo es vēl gribu dažas lietiņas jums pastāstīt un pateikt. Jā, vienīgais, kas varbūt ir svarīgi, ko es vienkārši skatos šajā materiālā, kas man te ir, proti, ka ir viens logions, kas... Tas bija 20, ne, 75. Aiziesim ar 75. Jā, jo tas ir tāds viens ļoti būtisks jēdziens tom evaņģēlijām. Proti, ka daudz ir pie durvīm, bet tikai tie, kas ir vieni, ieies kāzu namā. Šis vieni vai vieninieks citos tulkojumos vai vientuļais. Un tas konteksts ir par kāzu namu. Un no vienas puses mēs lasām šo teikumu. Mēs sakām, nu jā, nu loģiski. Un, protams, ka aprecēties var tikai tie, kas ir vieni. Tas ir skaidrs. Taču, ja mēs to tekstu šādi izlasam, tad mēs viņu varam mierīgi izmantot kā tādu morālisku pamācību, vai, piemēram, nezinu, baznīcā laulā tikai tos, kas nav iepriekš precējušies. Tev jābūt vienam, lai tu varētu ieiet šajā kāzu namā. Un es domāju, ka bieži vien ir tā, ka mēs esam lieli meistari no tādiem koānu veidīgiem tekstiem uztaisīt tādas instrukcijas.
Taču vārds, kas šeit tiek lietots, nozīmē nevis neprecējies, tas viens, bet tas oriģinālais vārds ir monahos. Monahos, un tas ir tas vārds krieviski monah, vai ne? Tas ir mūks. Un te mēs sakām, bet paga. Tā kā? Tas ir absurds, ka tad tikai mūki iestie, kā, ne, mūki jau vispār nevar precēties, tas jau vispār tad neiet cauri. Un tad mums atkal jāsaka, bet kas tad ir kāzu nams? Un evaņģēlijos kāzu nams ir debes valstība, tā ir tā savienošanās vieta Dievam ar cilvēku. Tikai tie, kas ir vieni, ieies kāzu namā. Un tad tūdaļ atrok rokas tie, kas saka, jā, taisni tā. Tātad tikai tie cilvēki, kas dzīvo celibātā, tikai tie cilvēki, kas ir vieni, viņiem būs tā augstākā savienošanās pakāpe ar Dievu. Un tas atkal ir garām. Tāpēc, ka tas nav tas nosacījums. Un tur nav stāsts par to. Tā patiešām ir, ka no šī vārda monahos, ceļas vārds monah, vai krieviski, kā es saku, vai mūks, taču vārda monahos sakne ir monad, kas nozīmē viens vienīgs. Un tas ir vārds, kurš apzīmē tādu pirmatnējo vienotību ar visu. Vienā citā logionā, kuram mēs vienkārši nepievērsāmies, tur bija rakstīts apmēram tā, ka svētīgs ir tas, kas no diviem taisa vienu. Un stāsts ir par to, ka svētīgs ir tas cilvēks, kurš no šīs te pretstatiem, no šīs dualitātes, no šīs neviendabības, no pretrunām veido kaut kādu vienu veselumu. Un tas ir, tā ir nenormāli svarīga līnija caur visam tom evaņģēlijam, kur vienmēr tas atkārtojas un atkārtojas. Un proti, ka tā doma ir, ka lūk kāzu namā ieies cilvēks, kurš ir pārspējis šo sašķeltību, kurš ir pārspējis šos pretstatus. Un tajā nozīmē nevelti, tā doma ir, ka nāve ir tas lielākais cilvēka esības pretstats. Un Jēzus uzvara par nāvi, nozīmē, viņš pārspēj šo pretstatu. Un augšām celšanās ir kaut kas, kurā Jēzus ir dzīvs un miris reizē. Un tas ir tas, kā mēs to vienmēr arī sakam, ka viņš ir dzīvs un miris reizē. Šie pretstati, kas ir absolūti nesavienojami, Jēzu piepeši kļūst par kaut ko vienu. Un beigās mēs varam sacīt tā, ka lūk pie Dieva, kāzu namā, debesu valstībā ved nevis kaut kāds noteikts ģimenes stāvoklis, vai kaut kādu noteikts aicinājums, bet gan tas, vai mēs no diviem taisam vienu, vai mēs ejam šajā ceļā no sašķeltības pretī vienotībai, vai mēs esam gatavi arī savā vidū ietvert pretrunīgo pretstatus, vai mēs esam gatavi ticēt, ka tieši pretstati ir tā telpa, kurā rodas kaut kas viens. Un tas man šķiet ir tāds būtisks tā kā varbūt nobeigums šim mūsu iesējam ceļam caur tiem tom evaņģēliju logioniem. Tēmas, protams, ir daudz. Un varbūt tom evaņģēliju pašu vislabāk izsaka šis 109. Logions. Patiesībā tur, zināmā mērā, ir attēlots tom evaņģēlijas stāsts, vai ne, ka valstība līdzinās vīram, kura laukā bija apslēpts pagātības, viņš par tām neko nezināja, pēc savas nāves atstāja lauku savam dēvam, dēvs arī neko nezināja, atdeva lauku, un tas, kurš to nopirka, nāca art un atrada dārgumus. Viņš sāka aizdot naudu tiem, kurus viņš mīl. Un man šķiet, ka šis teiciens patiešām atspoguļo pašu tom evaņģēliju, kurš ir šis lauka apraktais dārgums. Un zīmīgi, ka tieši viņš tika atrasts
kaut kur dziļāk par zemes virspusi. Un tieši viņa galvenās tēmas un saturs ir par to, kā mēs varam iet dziļāk, kā mēs varam nepalikt šajā horizontālajā asī. Un kā es jau teicu, tad tikai mūsu laikmetā, kurā ir parādījusies tāda garīgo meklētāju paaudze, kuru mazāk ierobežo iepriekšējo gadsimtu ierobežojumu, šo evaņģēliju var sākt nopietni lasīt un arī līdzdalīt citiem. Tas, kāds varētu būt šī evaņģēlija nozīme mūsu laikmetā pāris vārdos, kāds teologs raksta tā, ka vienīgā patiesa svarīgā lieta, kas kristietībai būtu jāveic sevis atjaunošanas darbā, ir tom evaņģēlija rehabilitācija, atdodotam sākotnējo līdzvērtību ar pārējiem kanoniskiem evaņģēlijiem, sākot to izmantot liturģijā, studijās un sludināšanā. Tas varētu pilnībā revolucionizēt izpratni par kristīgo reliģiju, kuru šķiet pazīstam no galvas līdz kājām. Tāda šeit tā doma. Un tad es domāju tā, ka, protams, vēl ļoti ilgi nerimsties tie strīdi par to, kas ir tom evaņģēlija autors, kāds ir tā vecums, argumenti, kas toreiz kalpoja tam, lai tom evaņģēlija atstāt ārpus kanona. Viena lieta, kas, protams, man nepameta tā izjūta, ka, proti, šis evaņģēlijs jau netika tikai atstāts ārpus kanona. Bet viņš tika iznīcināts. Un tas ir tāds viens aspekts, kas nav tik viennozīmīgs. Tas nav vienkārši viens teksts, par kuru teica, nu, neiekļausim viņu tajā kanonā, bet viņš tika iznīcināts. Un tas ir tāds laimīgs gadījums vispār, ka mēs par viņu varam runāt. Mēs varam, protams, samierināties ar to, ka... Mēs varam samierināties ar to, ka mēs vienkārši studējam šo tekstu kā agrīnās kristietības pērli. Un es domāju, ka tas jau būtu ļoti daudz, ka mēs to varētu darīt un ka mēs viņam pievērstu uzmanību. Tomēr es tā mazliet fantazēju, bet tas būtu tā ļoti interesanti, kas notiktu, ja kristietība atzītu šo savu, ja var tā sacīt, nu jā, sava laika kļūdu, šo avošanos, un atgrieztu tom evaņģēliju vismaz tajā apritē, kāds tas toreiz bija kristīgajās draudzēs, 4. Gadsimtā. Tā, protams, ir tāda spekulācija, bet tas jautājums ir, vai, piemēram, šāda veida rīcība nevarētu radīt pret kristietību daudz lielāku cieņu mūsu laikmetā un cieņu pret baznīcu, nekā mēs pat spējam to iedomāties. Varbūt tā tom evaņģēlija inkorporācija mūsdienu kristīgā garīgumā varētu veicināt nu, to, kas arvien vairāk mūsdienu cilvēkam pietrūkst tajā tradicionālismā, tajā ierastajā vidē ierastajās interpretācijās, un tom evaņģēlijs ir tāds pilnīgi svaigs skatījums uz šīm daudzām lietām. Kā es jau esmu minējis šajās šodien vakar jau īpaši, ka tom evaņģēlijs ļoti uzsver, ka Jēzus ir šis gudrības skolotājs, ka viņš ir mūsu iekšējās pārveides skolotājs. Tomam Jēzus nav tik daudz tas viss, ko mēs par viņu sakam ticības apliecībā, bet Toms ļoti uzsver, ka Jēzus vēsts ir par cilvēku pārveidošanos no egocentrisma, no pievēršanās sev, no šīs identificēšanās ar sevi, uz mīlestību, līdzcietību, toleranci, iejūtību, uz pretstatu savienošanu. Un patiesībā, ja mēs attīstam šīs tēmas, mēs piepieši sākam just, ka tas taču ir lielā mērā arī tas, ko, piemēram, mūsdienas sabiedrība sagaida no baznīcas. Šis saturs, ko mēs atrodam tom evaņģēlijā.
Un tāpēc man šķiet, ka ar tom evaņģēliju mums vajadzētu nodarboties un mums vajadzētu ar viņu līdzās pārējiem evaņģēlijiem studēt un mēģināt saprast. Un tas mazākais, ko mēs varam darīt, ir mēģināt Toma evaņģēlijā izgaismotās tēmas, kas ir ļoti uzkrītošas, ļoti spilgtas, mēs varam tad viņas kā tādus, kā tās dzirkstēles, kas nāk no šī Toma evaņģēlija, mēs varam piepeši redzēt, jā, bet arī mums labi zinājumās evaņģēlijo šīs pašas tēmas ir atrodamas, tikai varbūt netik izvērtas, netik ļoti skaidras, netik ļoti žilbinošas, un varbūt tieši tas, kas pārējos evaņģēlijos ir tādā aizmugures plānā, tas tajā mūsdienu cilvēka, mūsdienu sabiedrībā var kļūt daudz, daudz, daudz svarīgāks. Un arī, protams, tas, ka Toma evaņģēlijs piedāvā šīs garīgās prakses, vērošana, šī apzinātība, jā, šī mirkļa uztveršana, šī tagatnība, tas ir viss, ko mēs redzam šajā evaņģēlijā. Viņš runā par ceļu, viņš runā netik daudz par to, ka es tagad apliecinu ticību kaut kam tādam, kas ir kāds formulējums, bet viņš aicina doties ceļā. Viņš aicina meklēt, viņš aicina neapstāties, un tieši ceļš ir tas, kas mūs maina. Un tam man vienmēr ļoti patīk domāt par to mūsu draugu Mateju, Muicu būdā, kurš sēdēja, un arī par daudziem citiem mācekļiem, kuri taču gāja. Saprotiet, viņus taču Jēzus aicināja. Vienā brīdī viņi cēvās un mainīja savas dzīves, un viņi devās līdz šim cilvēkam, kas kaut kādā dīvainā kārtā viņus bija spējis uzrunāt, ietekmēt, kaut kā viņiem to visu dot. Jo nebija taču tā, ka, piemēram, Matejs teiktu, ne, nu, Jēzu, lai tev izdodas, tad, lai tev tur viss labi izdodas, vai ne, es tev ticēšu, no sirds tev ticēšu, bet, nu, tad vai tev izdodas, bet es pavikšu tajā mūģis būdā. Tā ne, viņi visi gāja viņam līdz un piedzīvo izmaiņu. Un to mēs, ja jūs varbūt mums pasaka, ka, lūk, tā runa nav tikai par tādu ticības jautājumu, bet par tādu darīšanu. Un tāpēc es saku tā, nu, tā prakse, vai ne, kad tur ir gan tā teoloģija, gan tā izpratne, kur Toma evaņģēlijs mums atklāja. Tas, kas viņā nav minēts, atklāja patiesībā tieši, tiksim tā, ka tur nav šis lielās piekdienas moments un nav tur Jēzus dzīves kaut kāda data, tieši, ka tas tur nav. Tieši tā neesamība atklāja, pievērš uzmanību mums tam, kas tur Toma evaņģēlijā ir. Un arī šis darīšanas jautājums, šis iešanas ceļš, ko var sasniegt tikai katrs pats, un neviens viņu vietā to nevar izdarīt. Un tāpēc man šķiet, ka Toma evaņģēlijs ir tāda iespēja kristietībai un varbūt mēs to uztveram kaut kādā ziņā mazliet netik ļoti asi, tāpēc, ka šīs Toma evaņģēlijas tēmas jau mums nav svešas, un mēs jau esam, varētu jau tagad teikt, gadiem par šīm tēmām runājuši, bet tas tikai vēl papildus dod to izjūtu, ka tas daudz kas no tā, ko mēs daram, tas nav izgudrots piepešs vai kaut kur pārpirkts no kādas citas reliģijas vai no kaut kādām citām pasaules malām, bet ka šajos senajos kristīgajos tekstos tas viss ir. Tik daudz. Es vairāk neko jums neteikšu. Pietiek. Kas jums ir uz sirds? Ko jūs sakat vispār to vietu? Cits starpā vakar bija tas jautājums, viens uz ko es neatbildēju, proti tad, kad atradu šos evaņģēlijus, kā tad izdalīja tos, kas bija tie gnostiski evaņģēliji,
un tos tomu evaņģēlijas, un es tā kaut kā neatradu ļoti konkrēti tieši, kuri bija tie pētnieki, kas to izdarīja, bet 1890. Gadā jau tika atrasti, tas jau bija krietni pirms tā 45. Gada, jau tika atrasti daži tomu evaņģēlija fragmenti. No 1. Līdz 7. Logionam, tad tur kaut kāds 26. 28. Un vēl tur daži. Bet, protams, ka viņi bija tikai fragmenti, līdz ar ko tajā brīdī, kad, tiksim, 20. Gadsimta vidū, bija tiksim, kaut kādi nojauta par to, saturu par to, kas tas Toma evaņģēlijs ir, jo tas pirmais pants ir tas, kurš pasaka, ka šis ir Toma rakstīts teksts. Un tas kalpoja par to galveno kritēriju, ka, lūk, tad, kad atrada visu šo tekstu, tad tas bija, caur to bija skaidrs, ka tas ir šis Toma evaņģēlijs. Un tieši saturs, kā esmu saprast, tieši tas saturs bija tas, kas absolūti pārliecināja, ka šis evaņģēlijs nepieder tiem gnostiskajiem pārējiem tekstiem, kuri tikai daudzi vārdu pēc saucās par evaņģēliju, jo viņi pēc savas būtības nav Kristus evaņģēliju, jo tur, nu, piemēram, es kaut kur lasīju, kurā, es nepateikšu, Filipa evaņģēlijā, piemēram, ir skaisti aprakstīts, teiksim, Marijas Magdalēnas attiecības ar Jēzu, vai ne, un tur līdz dažām tādām detaļām, kas protams, ir kalpo par ļoti skaistu avotu daudzām, varbūt, tālākām grāmatām vai filmām un tamlīdzīgi, bet mēs neatrodam tam kaut kādu saistību ar to pašu evaņģēliju un teiksim, ar to Jēzus tradīciju un autentiskiem stāstiem. Bet pārsvarā tieši tā, ka tas Toma evaņģēlijas saturs bija tas, kurš pārliecināja, ka viņš nepieder pie šīs gnostiskās evaņģēlija tradīcijas, kā es tur vakar sacīju, ka tādiem fantastiskiem romāniem par apustuļiem, kāda lielā mērā šie evaņģēlija ir. Protams, ļoti interesanti un neapšaubām tu var redzēt, ka tas viss tur cirkulē un iedomājieties, tas kā viens teologs rakstīja, ka tā agrīnās kristīgās baznīcas dažādība un tas viss, kas tur tika akceptēts un ka tas pārspēj. Mēs sakam, bieži vien šobrīd baznīca šausmīgi dažādi, vai ne, tur kas tikai to nav, tur simtiem visādi denominācijas un grupas un tā. Bet saturiskā ziņā jāsaka, ka agrīnā kristietība bija varbūt pat daudz raibāka nekā tagad, kad mēs to kristīgo baznīcu redzam, un tā gatavība šo raibumu pieņemt un akceptēt, un līdz pat tā 4. Gadsimta vidum, kamēr kristietība bija tāda minoritāte. Nu, mēs, varbūt tas arī ir kaut kas, nu, kā mēs varam skatīties un teikt, jā, nu, tā nu tas bija, un tā tās pirmās, tie pirmās draudzes, tā viņas tur dzīvoja katrs. Es nevajag viņus kopēt nekādā ziņā vai kaut kā tā, bet es domāju, ka tur ir kaut kāda tāda arī vēsts mūsu laikmetam. Tā kā tik daudz. Bet es nepateikšu konkrēti, bet man tagad atmiņā ir, ka esmu lasījis, ka ir teksti, kuri ir zināmi pēc nosaukuma, bet kuri nav atrasti. Jā, es pieņemu, ka tas tā noteikti ir, bet tie jau viss ir kaut kādi otrā gadsimta un trešā gadsimta teksti, vai ne, kas protams, pie tās tekstu iznīcināšanas viss tā procesa skaidrs, ka tur ir, es domāju, daudz tekstu, kurus mēs nemaz nezinām, ka tādi ir, nu viņi ir tādi bijuši, vai ne, un tur. Bet, nu jā, nu tas, protams, ir žēl un tā, bet tā ir drīzāk tāda, nu, kā jau pasaka, tā ir tāda akadēmiska žēlums, jo, nu, viņi ir vienkārši pazuduši un, esam, iznīcināts ir, nezinu, bet viņi masko droši vien dotu mums pie tās Jēzus tradīcijas vai pie tā evaņģēlija
Toms, tas ir tas īpašais, ka šis Toma evaņģēlija teksts, viņš ir vienīgais no visiem šiem, kas patiešām ir nevis kaut kādā disonancē vai kaut kādā pretrunā vai kaut kā viņš ienest kaut kādu tādu kaut kādu sajukumu zināmajos kanoniskos evaņģēlijos, bet nu, viņš visu laiku viņš dod to papildinājumu, viņš dod to bagātinājumu. Un tas ir tas, kas viņu ļoti raksturo un atšķir līdz ar to no visu citu. Un tāpēc arī ir tās domas, ka viņš tiešām varētu būt ļoti sens. Un tā viens kritērijs bija, kaut kur es lasīju tā doma, ka tie senākie teksti ir primitīvāki un tie vēlāk tapušie teksti vienmēr ir tādi sarežģītāki un komplicētāki. Un mēs pie Toma redzam šo te primitivitāti. Vai ne? Nu, tas ir vienkārši viens tēzis, ko kāds ir piefiksējis. Un tas arī ir viens tas arguments, kas tā kā spēlē par labu tam, ka lūk, nu, vēlāk tapušie teksti jau ir aprakstīti. No cits puses, jā, mēs te redzam arī to, kas nav citos evaņģēlijos un tā. Jā, te neparādās tas ir viens iemesls noteikti. To es jau vakar arī minēju, ka viens no iemesliem tieši tas varēja būt, ka te neparādās šis te pestīšanas. Šis te, tādā nozīmē šis pestīšanas. Te parādās, jā, pestīšana kā process, kā tāda dziedināšana, vai ne? Bet te, protams, neparādās šī te grēka izpirkšanas tēma, vai ne? Un arī, protams, nav ne dzimšana, ne kaut kādā kā varētu sacīt, nu Jāņa evaņģēlija arī Kristu dzimšana nav aprakstīta. Arī tas ir fakts. Bet, nu, protams, krustā sišana visos ir. Tas ir tā. Nu, ko labi. Paldies jums par šo vakaru. Vai jums ir mierīgi klusā nedēļa? Un tiekamies tad jau nākamās, šajā nedēļā un nākamajā. Labi, noslēgsim ar lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs svētī mūs un pasargā mūs, apgaismo savu vaigu pār mums un esi mums žēlīgs, pacel savu vaigu uz mums un dod mums savu mieru. Āmen. Amen.